Labdien, Lamberkungs! Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Mamma portālā jautā, kā vērtējat ideju, ka bērniem skolas gaitas jāuzsāk no 6 gadu vecuma? Ir Rīgā, teiksim, angļu skola, ja, kur skolu sāk no 4 gadu vecuma. Pie mums to sauc pa bērndārzu, tur to sauc pa skolu, bet viņiem ir arī skolas programma. Te jau ir jautājums, kāds ir saturs. Kāds ir saturs, kāds ir dienas režīms tam bērnam un cik tas ir precīzi piemērots viņa vecuma intelektuālajai attīstībai, fiziskajai attīstībai, cik sagatavoti skolēni, kā sagatavota metodika, mācību līdzekļi un daudz kas cits, telpas un viss pārējais. Tā kā no 6 gadiem jau tagad notiek, nu kā sagatavošanās skolē, pēc būtības tā ir skola. Ja? Un pirmskolas izglītības iestādēs jau katru dienu notiek nodarbības. Ja? Tā kā arī to var uzskatīt pa zināmu skolu. Jautājums jau ir, ko ar to saprot un cik tam ir gatavi. Šobrīd jau nekāds mērķtiecīgs darbs nav bijis, ne izstrādājot programmu, ne mācību līdzekļus, ne sagatavojot pedagogus, ne attiecīgi piemērojot, ja tas notiks skolās, mācību klases. Ja? Nu tā kā, nu tas ir tāds, zinām, mērā sauklis. Ja tam visam ir gatavs, labi sagatavots, tad pēc manā domām, kāpēc nē. Bet tā vienkārši, kā izglītības zinātnes ministrija to gribēja izdarīt jau pirms gada, ka no šī gada 1. Septembra jau vajadzēja pāriet, ka 6-gadnieki iet skolā, un pilnīgi nekas nebija gatavs. Nu tā darīt nevar, tas ir bezatbildīgi. Sapratu, bija tāds pētījums, es arī viņu palasījos par šo te pāriju uz izglītību no 6 gadu vecuma. Tur tas viss ir uzrakstīts, izglītības zinātnes ministrijas rīcībā tas ir. Mēs šai ziņā nebūtu absolūti nekādi unikālie, bet nu, šobrīd Latvija tam nav gatava. Tad vēl viens jautājums portālā, kāpēc atkal tiek izsludināts konkurss izglītības pārvaldes vadītāja amatu? Nu, tāpēc, ka Udodovas kundze pārdomāja un darbu netirpina. Nu, līdz ar to ir vakance un tāpēc ir izsludināts konkurss. Tā kā tur neko nevar darīt. Nevienu cilvēku nevar piespiest. Protams, ka tas darba apjoms izglītības pārvaldes vadītājiem ir ļoti liels, jo tomēr mums ir turpat 10 skolas, 10 bērndārs, darbs ar 1000 bērnu, ar 100 pedagogu, ar milzīgu materiālu tehnisko bāzi, ar ļoti prasīgu publiku, ja? Ar publiku, kurš no vecākiem nav pedagogs, pareizi, ja? Tā kā dakteris gandrīz. Nu, lūk, tā kā, nu, tāds tas ir, un šobrīd, kas vēlas, var pieteikties, jā. Ieceknis ļoti atbildīgs un gana sarežģīts, pie tam šobrīd, kad atkal iet runa par kaut kādām izmaiņām izglītības sistēmā, tā skaitā vispārējais izglītības sistēma Latvijā, nu, tas nav vienkārši. Tad Ritvars raksta, labdien, vai jūs nebaidaties, ka Ventspils uzņēmēji uzsāks pret jums protests? Par Ventspils domas iejaukšanos biznesa nozarēs, tādējādi krupļojot biznesa vidu Ventspilī. Domai ir jārada biznesa vida, bet ne jānodarbojas ar biznesu. Negodīgi konkurence Ventspilī plaukst un zeļ? Nu, konkrēti. Konkrēti nebūs nosās. Nu, tad uzrakstiet internetā, lai pasaka konkrēti, tad es arī atbildēšu. Pašvaldībai turpat 15 kapitāla sabiedrības piedara pilnīgi vai daļēji. Un par katru tās darbība nekādā veidā nekropļo tirgu, bet gan papildina. Ir tādas sabiedrības, kuras darbojas absolūti brīvā tirgu, un kurām izkonkurē privātos. Nu, piemēram, ir tāds nekustamie īpašumi. Jau vairāk kā, nu, kā 25 gadi privāti apsaimniekotāji konkurē ar šo te pašvaldības sija. Viņi nevar izkonkurēt.
pašvaldības nekustamie īpašumi strādā labāk un katrs mājas īpašnieki izvēlas, kas viņus apsaimniekos. Nu, līdz šim priekšroka ir dota ne no visiem, bet no lielākās daļas nekustamiem īpašumiem. Te nekas nav izkropļots. Tas, kas uz tādu jautājumu, lai dibina savu apsaimniekošanas tur SIA, akciju sabiedrībai, ko nu tur, un uz priekšu, lai konkurē. Teiksim, ūdeka, nu tur jūs kā otru ūdens saimniecības apgādes tīklu jūs radīsiet, neradīsiet. Tāpēc tas ir regulējums pakalpojums pēc cenas, ja? Un investīcijas, kādas tur ir vajadzības, to jau privātais nevar izdarīt. Katrā gadījumā, protams, var viņu privatizēt, bija, Franči gribēja privatizēt. Nu, bet ja viņi slikti strādās, nebūs ūdens vai kanalizācijā, būs problēmas, ko tam mēs darīsim. No kā mēs prasīsim atbildību. Kempings. Pieder komunālai pārvaldei, nu, tas ir pašvaldības sija. Nu, mēs jau viņu uzbūvējām ne tāpēc, ka mēs gribējām būvēt. Mēs būtu ļoti laimīgi, ja vēl kādu kempingu uzdāvinā uzbūvēt privātais. A, kāpēc te nebūvē? A, kur ir privāti uzbūvējuši kādu jaunu viesnīcu? Tehnikumā ir modernākā. Kas naudu tai dabūja? Varat minēt trīs reizes. Ventspils domē, ja konkrēti tās vadība. Ja? Jo no sākuma nebija paredzēta. Kuri tad modernās viesnīcas, lielās viesnīcas, lai uzreiz var uzņemt tur 120, 150 viesu? Nav. Savukārt, piemēram, zāles pļaušana, ja? Kombināts, labiekārtošanas kombināts, startē konkursā kopā ar privātajiem. Ir platības, ko viņi pļauj, ir platības, ko pļauj privātie. Suņu kaķu ķeršana pat mums ir konkursu kārtībā, ja kas. Tā kā, lai pasaka, teiksim, Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca, nevienam nav aizliegts taisīt privāto slimnīcu uz priekšu. Kāpēc netais? Jeb poliklinika. Poliklinikas, kas pašvaldības sija. Īpatsvars kopējos ambulatoros pakalpojumus pieaug, nevis samazinās. Bet paralēli ir arī privātās poliklinikas vai prakses vietas. Atkal tā ir brīva konkurence. Dzīvojamais jaunu dzīvokļu celtniecija. A, kur ir tie privātie? Kāpēc viņi nebūvē? Ot jautātājs, diemžēl nav ne vārda, ne uzvārda. A, kāpēc viņš nebūvē, lai būvē? Mēs aplaudēsim. Tā, lētus dzīvokļus, vidēji lētus, dārgākus, pavisam dārgus, lielus, mazus, dažādās vietās uz priekšu. A, mums ir problēma. Tagad pašvaldībā jārisina šī problēma. Kur ir privātie? Tā kā jautātājs, nu, tā teikt, es jūtu tam jautājumam, pat cik tas nav konkrēts arī, tam ir skaidri izteikta fake ziņas no forma. Jūs zini, kas ir fake ziņa? Jā, protams. Jā. Tā kā esi parakstījies, kā tas jautātājs? Ritvars. Ritvar gaidu konkrētību no tevis, jā? Uzrakstīs. Un uzvārdu vajag pielikt klāt. Nevajag kautrēties. Tas zināsi, no kuras politiskās partijas. Tad Ilona arī raksta Ventspils portālā, kur Ventspils ņem idejas skolotāju zināšanu pilnveidošanai. Lasīja, ka reformas, ko šobrīd īsteno valstī, Ventspilī jau tiek izmantotas un esam piemērs citām skolām un pilsētām. Un vai šī ikgadējā skolotāja apbalvošana kādā mērā ir saistīta ar šīs jaunās prakses izmantošanu mācību darbā? Mm-hmm. Jā, es jums pateikšu, kā tas sākās. Nu, mums ir vairākas tādas reformas virzieni. Darbs ar talantīgiem bērniem nav nekur tāda. Ar līdz šim brīdim nav nekur nerunā par to. Ir atsevišķas skolas, bet ne visa pilsēta. Tālāk digitālās prasmes arī nav tāda programma nevienam. Un pie izglītības kvalitātes tādas būtiskas pilnveides programmas. Es jums pateikšu, kā tā radās. Mēs atvērām tādu lielu konteineru, kas IT pakalpojums sniedz augsto tehnoloģiju parkā, programmatūras tur. Un tur bija cilvēki no Microsofta un no citām tādām kompānijām.
un mēs sākām runāt, un viņi teica, ka vispār, kad viņi iesaka mums iepazīties ar moderno skolu, kāda ir Anglijā. Un tad viņi man to teica, un es uzrunāju savus kolēģus, teica, nu, ko, ja tāda ir, kāpēc neaizbraukt uz Lielbritāniju, neapstīties, kas tas tāds ir, un ko mēs no tā varam pasmelties. Mūsu delegācija aizbrauca, iepazinās ar vienu, otru, pēc tam aizbraucām uz Somiju, pēc tam aizbraucām arī uz Igauniju. Lūk, un paralēli tad tam notikumam, kas bija augsto tehnoloģiju parkā, vēl bija tāda situācija, ka izglītības pārvalde bija apkopojusi pieteikums no skolām, cik viņiem vajag IT aprīkojumu dažādas iekārtas, kompjūteres, tur tāfeles, tur dokumentu mapes un vispārējiem. Un, kad mēs to ieraudzījām apkopojumu, tur bija miljoniem, miljoniem. Un viens no arī šīs pieredzes uzdevumiem bija, nu labi nopirksim, a kā izmantos, vai proti izmantot, ja? Kāda ir citur tā pieredze? Valstīs, kuras ir augstākā attīstības līmenī nekā mēs, tā skaitā IT jomā. Pēc tam izglītībā. Un tad mēs, arī es pats personīgi biju pirmā ģimnāzijā, parunāju skolotājiem, kā viņi izmanto šīs te IT iespējas, digitālā laikmeta iespējas mācību procesā, un izrādījās, ka katrs no viņiem to dara individuāli, ka nav vienotas sistēmas. Nav vienotas pieredzes apmaiņas sistēmas, pieredzes apgūšanas sistēmas, kad tie skolotāji lielākā daļa, augstskolā tas nav mācīts. Saprotat, viņam vajag pašmācības ceļā to apgūt. Un risks bija tāds, ka mēs nopirksim, ieguldīsim lielus resursus, dzelžos un programmā, jēga no tā kāda. Un tad radās tā doma, ka vajag nofotografēt to ainu, kāda ir tas vērtējums pedagogiem un izanalizēt situāciju un tad iedot priešlikumus, kā mums darbs jāpilnveido. Un, protams, ka to paši mēs izdarīt nevarējām, jo tas ir liels darba apjoms un vajadzīga augsta kompetence. Mēs noslēdzām līgumu Latvijas universitāti. Tur tāds centrs, kas nodarbojas ar līdzīgām lietām. Un viņi iedeva mums tādu novērtējumu, fotogrāfiju, tur bija arī 104 skolotāji tika vērtēti tur, un es iepazinos ar to vērtējumu, nu viņš bija tāds, bija tādi, kas ļoti tuvu 100, un bija tādi, kas bija stipri zem vidus, un, jo vairāk 100 jau labāk. Nu lūk, un tad mēs, un tas mērķis bija nevis, kā teikt, tie, kas nezinu vai neprot tos nosist, bet mērķis bija tie, kas visiem palīdzēt. Un tas nozīmē palīdzēt apgūt zināšanas, iemaņas, prasmes. Un tā tika izstrādāta programma, arī motivācijas programma, sadarbības programma, metodiskā darba programmas attīstība, metodisko centru un apvienību un tā tālāk. Nu un mēs šajā programmā, pēc stāvuļas pagājušo gadu, mēs 1 miljonu ieguldījām, jo tas izprasa nauda ir apmācība. Un šajā gadā mums ir 100 000 šai programmai kvalitātes, izglītības kvalitātes, un mēs turpinam iet uz priekšu. Un izrādījās, ka ārkārtīgi svarīgs virziens ir, ka Ventspils skolotāji viens otru pazīst, un viens no otra mācās, un viens otram palīdz. Un ka nevis viņi, tā teikt, skatās kā, nu, tādi, kā uz svešķermeni, uz svešu cilvēku viens uz otru, bet skatās kā kopēji, un skolas viens otru pazīst. Un viens pie otra iet ciemos, ja? Un tas šobrīd ir izdevies izglītības mūsu nozares vadītājiem šo te iedzīvināt, ja? Un es arī skolotāju konferencē biju arī tur par to. To es gan oficiāli runāju, gan arī tā neoficiāli, un tur ir milzīgs progress, jā, milzīgs progress. Nu, bet tas darbs ir nebeidzams, jā. Tad nākamais jautājums Lili Antonoviča rakstīja Vans balsī. Pirms kādiem 5 gadiem uz kādas no mājām Lielajā prospektā uz sienas ar projektoru tika rādīts slaidi ar Ventspils skatiem. Šobrīd taču ir tik daudz reklāmas, rullīši par Ventspilu varētu tos rādīt.
Kā jūs vērtējat šādu ierosinājumu? Nu, tas, ko viņi runā, tas, man liekas, ka bija, nu, ja ne 20, 15 gadu noteikti, un tad tādi digitāli ekrāni vispār neeksistēja. Vienam prātā neienāca, ka tādi būs. Mēs pētījām jautājumu par tādu digitālu ekrānu, kurā varētu rādīt, nu, visu kaut ko. Lūk, un arī vieta tam tika atrasta, bet tas izrādījās padārgi, bet tas bija pirms gadiem pieciem, mēs skatījāmies. Tagad atkal mēs pie tās domas sākam atgriezties, jo visas šīs izmaksas ekrāni ir būtiski samazinājušās. Tā kā mēs pie tā domājam, vēlams, ka to labāk izdarītu kāds privātais, bet vienlai paralēli mēs skatāmies, cik tas maksā un kā mēs to varētu izmantot. Bet tam vajadzētu būt ekrānam. Vairs tas projektors, tas... Jo pilsēta ir gaiša, jums īsti nezināt, kura būs tā siena. Tur nebūs redzams. Jo, un jūs sliktu bildi vairs neviens neprot skatīties, ja tie laiki pagājuši. Mhm. Tad Andrejs Ventspils portālā raksta, vai atlētikas zāles izveida Pārventā ir apzināts solis līdzvērtīgas infrastruktūras izveidai abos krastos, un vai ir plānots veidot vēl kādu sporta vai kultūras infrastruktūras objektus Pārventā? Nu, tas ir tāds lielākais. Mēs jau cerējām, kad fitness zāli un aerobika uztaisīs kāds privātais, bet nesagaidījām, tāpēc mēs to darījām kā pašvaldība, olimpiskais centrs. Lūk. Un šodien ir atklāšana, tā kā es ceru, ka es gan 1. septembrī tur biju, jau iepazinos. Lūk. Šobrīd nekas liels Pārventā tāds nav plānots, bet nu, mēs attīstam tādus tā kā filiāļu principu. Ja? Pieņemsim, digitālais centrs, digitālās prasmes skolniekiem arī attīstās pulciņi Pārventā. Ja? Tāds ir tas princips. Bet lielas infrastruktūras objektus mēs tur šobrīd neplānojam būvēt, jo vienkārši tiem nebūtu loslodze. Pārventas bibliotika, ko mēs veidojam kā... Nevis kā bibliotiku, bet kā sabiedrisko centru, ļoti labi izpilda šīs funkcijas un efektīvi darbojas un šo kultūras nišu lielā mērā aizpilda. Mm-hmm. Bet Pārventa, diemžēl, pati Ventspils nav tik liela, lai mēs varētu divas Ventspils būvēt pilnvērtīgas. Ja. Mm-hmm. Pat, ja jūs pastīsties Rīgā, tad viņiem Pārdaugavā praktiski nekā nav. Tad mums ir daudz vairāk. Jā, un tad Māris... Māri, jautājums kā pēdējais, tu daļ jau atsāksies basketbola sezona. Gribēju uzzināt, vai BK Ventspils sastāvs jau ir nokomplektēts? Lielā mērā ir nokomplektēts, ir atsevišķi spēlētāji, par kuru iesaisti ir notiek doma apmaiņa, teiksim tā. Spēlētāju, nu, to sniegumu par agru runāt, es neesmu redzējis nevienu, to pārbaudes spēle, un pārbaudes spēle arī neko īsti nerāda. Es iepazinos ar medicīniskā izmeklēšanas tiem rezultātiem. Nu, tādas skatu, kādas ir tie rādītāji, fiziskās sagatavotības un funkcionalitātes rādītāji. Nu, tad uz treniņu sākuma veselai viknei spēlētāji tie vēlējās, mēs vēlētos stipri labāks. Jo, piemēram, nu, katrs droši vien ir noteicis savu ķermeņa metabolisko vecumu. Ja? Ja nav noteicis, aicinu noteikt. Nu, ja es redzu, ka spēlētājiem, sportistam ir šis vecums tāds pats kā pasē, nevis 15 gadu jaunāks, vai 20 vai 25, nu, tad tas ir slikts stāsts. Bet nu, tagad būs jauns, tad es ceru, ka viņi kārtīgi trenējušies un izskatīsies fiziskā sagatavotība daudz labāk. Jāsaka, ka basketbolisti kā profesionāli sportisti uz mani neatstāja labu iespaidu vairumā gadījumu. Viņi izskatās pēc tādiem nu, pašpuikas, nevis pēc profesionāliem sportistiem. Ja es salīdzinu, teiksim, kā trenējas Rebeka, vai kādreiz Čerbatiks, vai arī vieglatlētikas nu, līmenī pasaulē, Eiropā startē, un vispār diezgan daudzos sporta veidos. Tad basketbolistiem tādā fiziskā kondīcijā vēlētos, lai viņi būtu daudz labāk trenēti. Tā ir viņu tā švakā puse.
Bet, lai būtu fiziskā sagatavotība līmenī, tur daudz, daudz jātrenējas. Bez tā, ka vēl jātrenējas ar bumbu, bet bez bumbas. Labi, paldies jums par atbildēm. Paldies, jā, visu labu. Visu labu.